otrs pusfinālis 92. grupā. Arī šeit vairāk valsts pārstāvji, viens no lietuviešiem, Aurimas Kairis, bija ātrs startā, viņš jau šobrīd iekšā pirmajā virāžā. Un viņš arī kā pirmais otrajā taisnē, Aurimas Kairis no Lietuvas. Ādam Babek no Čehijas brīd otrajā pozīcijā, turpat ir trijos pārstāvjus, arī Maksim Kromočkin trešajā pozīcijā. Bet joprojām Aurimas Kairis pirmajā pozīcijā, Ādam Babek no Čehijas otrais. Trijos sportists trešajā pozīcijā un ceturtais Roberts Kalniņš no Latvijas, bet vēl cīņa tur pat ceturto vietu, vēl vien latviešu sportists Roberts Kalniņš, joprojām nedaudz priekšā un uzvar Aurimas Kairis, Maksim Kromočkin.